Labdien, mans mīļais draugs! Es esmu pateicīgs šodien Dievam par to, ka viņš ir atnācis manā dzīvē, par to, ka viņa plāns šodien spēcīgi darbojās un viņš nekļūdās, ka viņš visu ir paredzējis un mēs esam tiešām laimīgi. Laimīgi par to, ka mums ir mūžīgs. Kā daži cilvēki saka, ka kaut kas salūst, kaut kas tur neizdodas, saka, nekas jau nav mūžīgs. Ir Dievs mūžīgs, un tu un es, mēs esam mūžīgi. Tāpēc šodien labi dzīvot ir tam cilvēkam, kurš dzīvo attiecībās ar Dievu. Jo kas ir attiecībās ar Dievu, viņa mūžība jau ir sākusies. Kā arī Asafs teica, ka tu mani vadi pie manas labās rokas un beigās mani ievedīsi savā klātbūtnē. Kāpēc viņš tā saka, ka viņš ievedīs šeit klātbūtnē? Tāpēc, ka šī klātbūtne bija šeit viņam virs zemes šim cilvēkam. Un kad viņš piedzīvo šo klātbūtni šeit virs zemes, dievišķo klātbūtni, tad viņam gribās būt tajā klātbūtnē. Jo Bībele teiks, ka jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs, tāpēc ejiet pie viņa. Tātad cilvēks, kurš ir izbaudījis Dieva klātbūtni, Dieva piepildījumu, kā viņš viņu piepilda, ka viņš ir tik tuvu, ka viņš grib ar cilvēku draudzēties. Zin, kā es atceros arī, kad es pirmo lūkšanu, kad es vērsu pie Dieva, kad es atnācu pie viņa. Tā bija mana istaba, kur es dzīvoju, gulēju. Es atceros, pat es neslēdzu gaismu iekšā, ja es iegāju vienkārši istabā. Un es nostājos uz ceļiem un teicu, Dievs, es lūdzu piedod man par visiem maniem grēkiem, un es gribu ar tevi draudzēties. Es atceros šos tev vārdus. Es gribu ar tevi draudzēties. Ko tas nozīmē draudzēties? Tas nozīmē dalīties. Dalīties ar visu, kas tavā sirdī ir. Kā Dievs saka, ka ir pienākušī stunda, ka ne šai vietā, ja es teicu samārietai, bet jebkurā vietā Dievs meklēs tos lūdzējus, kas viņu pielūgs garā un patiesībā. Tātad jebkurā vietā daži cilvēki reliģijos domā, ka Dievs jau tikai baznīcā, ka tur kaut kas ir īpašs. Faktiski, tas tikai ir instruments, kur mēs varam sanākt kopā, kur mēs varam dzirdēt Dievu vārdu, kur mēs kopā varam divi vai trīs, kā ja es teicu, tur es būšu viņu vidū, kur mēs varam savienoties lūkšanā vienprātībā un mēs varam lūgt Dievu, var notikt Dieva brīnumi, bet mēs zinām, ka Dievam ir viena līgava. Daži saka, kur ir pareiz tā konfesija, kur ir pareiz tur tā draudze, un daži saka, mēs esam tie pareizi, ja visi tur tā. Zin kā, bet te jāsaprot tā, ka Dievam ir cilvēki vai nu ir atzimuši no Dieva gara, vai nav no Dieva gara atzimuši. Ja? Tātad ir tikai divas grupas. Tātad arī, zini, Sātans, viņš nepazīst konfesijas. Viņš jau neatpazīst, no kuras tu konfesijas, bet viņš redz, vai ir uz tevis Dieva gars, vai tu esi Dieva garā, kā tie septiņas kevas priestara dēli, ja? Ka viņi pielieto Jēzus vārdu un teica, ka Pāvils, kuru sludina, izeļ jaunais gars, viņš saka, es zinu Kristu, ja? Bet un arī Pāvils mani pār, kas jūs tādi esat, ja? un uzbruku viņiem. Tāpēc es teicu svarīgi, lai mēs būtu Dieva garā, lai mēs būtu savienoti ar viņu. Jo sirds šīs tie to kunga redzēs. Tas ir tātad ļoti svarīgi, lai man ir tuvība ar Dievu. Lai es tiešām esmu baudījis, ka viņš ir labs, ka viņš ir brīnišķīgs manā dzīvē. Un ka nekas nav salīdzināms ar viņu. Nav nekas. Tāpēc nedomā, ka tu šai pasaulē varēsi kaut ko atrast to, kas tevi piepildīs. Ka tev būs tad labi, ka tu tā kaut ko sasniegs. Nebūs labi tik un tā. Visu laiku būs neapmierināts, visu laiku būs kaut ko vairāk vajag, visu laiku kaut ko vairāk. Miesa viņa nekad nevar būt apmierināta, un ja tu priekš šīs miesas kaut ko darīsi, tikai dzīvos priekš šīs miesas, tu redzēsi, nekad tev nebūs šīs pilnības dzīvē. Bet kad cilvēks iegūst šo pilnību, kad viņš saņem šo pilnīgo Dievu savā dzīvē, kad viņš piepilda šo iekšējo tukšumu, un šis aplaimotais Dieva tūms, par ko Asafs teica, bet man paliek šis aplaimotais Dieva tūms. Viņš saka, kas man ar tevi? Un arī debesīs es neko negribu bez tevis. Tātad viņa debesis bija tur, kur bija Dieva klātbūtne, un viņš to piedzīvoja. Un tāpēc, jā, daži cilvēki uz to skatās jocīgi, kā tu dzīvo šeit virs zemes, bet dzīvo it kā tā, ka tu jau būtu mūžībā. Nu tā jau arī Jēzus dzīvoja. Viņš dzīvoja zinot to, ka viņa laiks iziet, ka mums drīz būs jāaiziet no šīs zemes, tāpēc mums ir jāuzsvēja pakalpot, tāpēc nezūdies. Esi draugos ar Dievu, iepazīsti, ko Dievs ir ieplānojis, uzzini viņa domas, kuras ir ļoti augstas domas, pēc cilvēciskā prāta tu viņus nevarēsi sasniegt, tu nevarēsi viņus uzzināt, tev ir jābūt tuvībā ar savu Dievu. Tātad Dievs saka,
esi sadraudzībā ar mani, kā arī šeit psalmu grāmatā rakstīts 25. psalmā, 12. un 14. pāntā tā. Kas ir tas vīrs? Protams, arī sieviete. Ja? Te mēs zinām, ka galvenais ir būt ticīgam cilvēkam. Kas to kungu bīstas? Tam viņš māca ceļu, pa kuru tam jāstaigā. Tā kunga draudzība ir ar tiem, kas viņu bīstas. Un viņa derība ar viņiem vedīs viņus pie īstās atziņas. Tātad tas cilvēks, kas bīstas Dievu, Dievs māca, Dievs pamāca, Dievs atklāja to, ko viņš redz, kā viņš grib, kā līdzīgi Abrahams. Viņš bija draugos ar Dievu, un Dievs tad ar viņu runāja un teica, izej no Ūras, ej uz kurieni. Dievs neatklāja, bet viņš izgāja, viņš gāja, paļaujoties uz Dievu vārdu. Un tālāk Dievs soli pa soli vadīja viņu. Un viņš teica, ka viņš mācīs to ceļu, pa kuru tev staigā. Tātad tev būs tālāk jāiet, un visu laiku jāmācās. Jāmācās, kungs, ko tu teiksi, kā man rīkoties, kā šai situācijā, kā šai krustojumā. Tāpēc, ja es arī teicu, ņem krustu un seko man, aizliec sevi, savas ambīcijas, es tev pateicu, ej. Un tu izkāp, kā Pēters sadzirdēja Jēzus balsi, kad Jēzus gāja pa ūdeni. Viņš teica, nāc. Ja Jēzus teica, nāc, es kāpu laukā, ko tālāk, uz kurieni, kā mēs tālāk. Jēzus teica, tik nāc, un viņš sadzirdēja, ka tiešām Jēzus to teica. Tāpēc, ka Pēterim bija šī ta sadraudzība ar Jēzus Kristu. Viņš gribēja darīt tā, kā Jēzus. Ja Jēzus iet tagad pa ūdeni, es arī gribu iet pa ūdeni, tad es gribu būt tur, kur mans kungs. Un es gribu darīt to, ko mans kungs. Tāpēc šodien mūsu sadraudzība ar Dievu, mums ir šī te bība, tas nozīmē dziļa cieņa. Izpratne, kāds ir Dievs, ka viņš šodien ar mani un viņš šodien reaģē uz manu dzīvi, tāpēc es gribu dzīvot svētumā, es gribu dzīvot taisnībā, es gribu dzīvot pēc viņa prāta, priekš kām ne jau, lai izpelnītos mūžību. Jēzus mums ir devis to caur savu upuri, bet lai man nekas nešķir ar viņu, jo viņš ir svēts, man arī jābūt svētam, lai man būtu šī te savienība, lai man būtu Dieva balss dzirdēšana un lai es varētu viņu redzēt ejošu, jo Bībelē teica, ka sirdšķīstie to kungu redzēs, tad man ir jāredz viņu. Un es zinu, ka viņu var redzēt jau savā dzīvē, var redzēt, kā viņš darbojas, ko viņš gribētu, lai es tagad daru, tāpēc tam ir jābūt arī tavā dzīvē, tāpēc iedraudzējies, stāsti Dievam par visu, runā ar viņu garā un patiesībā, tad tas, kas tavā sirdī ir, kas tev tagad sāp, atver viņam savas rētas, pasaki viņam par kaut kādām savām negatīvajām domām, pasaki par savu raksturu, kur tu nevar uzvarēt. Tāpēc, ka mēs ar Dievu visu varam, mēs visu varam, tāpēc, lai Dievs tev svētī, lai Dievs tev stiprina, lai tu esi ar katru dienu tuvāk un tuvāk attiecībās ar savu kungu. Lai tas būtu, esi patiesīgs, esi Dieva bībā un esi pilnā paļāvībā uz Dievu un lasi, protams, Dievu vārdu. Mans mīļais Dievs tev ļoti lūdzu par šo cilvēku, svētī viņu, vadi viņu un dod, lai viņš tiešām ir draudzībā ar tevi, kā bija Abrahams, kurš uzticējās tev. Un tu viņu vadīji un tu viņu svētīji un viņš kļuva par tēvu visiem tiem, kas tic. Es ļoti lūdzu Dievu svētī, lai arī šis cilvēks, viņš ir garā un patiesībā, jo tu tādu šodien meklē, tik daudz ir Dievs ticīgo cilvēku. Bet tev ir jāmeklē starp tiem ticīgajiem, kuri pielūdz garā un patiesību. Es tev ļoti lūdzu, lai šis cilvēks ir atrasts kā tāds, kurš tev pielūdz tā, kā tavs patiesais, uzticamais draugs. Paldies tev, mans Dievs, par visu. Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs tev svētī. Paldies, ka esi kopā ar mums, ar mani. Esi lūkšanās un pielūkšanās, lai Dievs svētī. Mēs ar to kungu ejam un mēs iziesim. Viss mums būs labi ar to kungu. Lai Dievs svētī. Visu labu.